Labdien, mīļie! Šodien ir jauna tēma un gribētu, lai pēc šī vārda tas kungs palīdzētu būt brīvam no šī te ienaidnieka, kurš var pārņemt cilvēka dzīvi un izpostīt viņu. Un viņš pats par sevi saka tā: es esmu vairāk bīstams nekā visas pasaules armijas. Es atrodu savus upurus starp bagātiem un nabagiem, starp jauniem un jau gados cilvēkiem, starp zinātniekiem un tiem, kas ir bez izglītības. Es pretojos jebkuram plānam, kuram paredzēta ir veiksme. Mani var atrast visur – mājās, uz ielas, darbnīcās un baznīcās. Es radu garīgu sabrukumu, iztukšojumu un nāvi. Neraugoties uz visu to, maz ir to cilvēku, kuri ar mani cīnās un cenšas mani uzvarēt. Es bieži esmu pie tavām durvīm un nākšu vēl. Es esmu tavs nāvējošs ienaidnieks. Mans vārds ir skaudība. Daži šodien saka, ka man ir balta skaudība, melna skaudība. Uzreiz gribu pateikt, ka skaudībai nav krāsa, viņa bezkrāsaina. Skaudība, tas ir grēks. Un tas kungs šodien, viņš uzrunā mūs caur savu vārdu. Viņš parāda, kā šis te grēks, viņš var mūs pārņemt, kādus viņš var augļus atnest. Un, protams, mēs zinām, paši jau no savas dzīves ir bijis. Es domāju, ka kāds no mums ir izjūtis, ka mums nāca šī te skaudība mūsu sirdī. Mēs paskatījāmies ar tādu skaudīgu acu, mēs iekšā sajūtām šo te jūtu, viņa bija tāda nepatīkama, kur apdzesēja mūsos dzīvību. Ja? Kā viens brālis saka, mēs ar vienu citu brāli sākām mācīties uz ģitāru spēlēt vienādi. Tas baznīcā gribējām slavēt to kungu, un mēs sākām vienu, mēs abi divi nemācījām spēlēt. Un viņš saka, es pēc kāda laika, es ieraudzīju, ka tas brālis, viņš izgāja jau baznīcā un sāka spēlēt un dziedāt tam kungam par godu. Viņš saka, līdz šim brīdim man bija tā iekšēji labi, gaiši, bet kad es viņu ieraudzīju, ka viņš jau spēlē, viņš jau slavē, viņš saka, par mani nāca tā kā tumšas tādas, melnas tādas debesis apklāja mani. Un man palika slikti. Un, protams, mēs arī esam baudījuši to, ka mums paliek kaut kā iekšēji slikti, mums garastāvoks pazūd. Un otra lieta, mēs arī esam jutuši to, ka mums skauž. Tas ir bijis. Un tāpēc šodien, ko nozīmē vispār skaudība? Skaudība tā nav tāda spēja priecāties par citu izdošanos veiksmi, labklājību. Tā nav vēlēšanās citam, lai būtu labi, bet tikai man vien, lai es būtu pirmais, es būtu augstākais. Un ja es redzu, ka ir kāds augstāks par mani, man gribās to augstāko noņemt. Un gribās man kļūt viņa vietā par to augstāku. Un tāpēc arī Lucifers faktiski, viņš ieraudzīja Dieva slavu, Dieva godību, ka viņu visi pielūdz. Un tagad viņam arī kaut kas radās sirdī, mēs bieži sakam lepnums, bet arī skaudība. Tas, ka viņš gribēja ieņemt Dievu vietā, sev vietu viņš gribēja sagatavot. Tāpēc viņš centās to izdarīt, protams, ar nepareizajiem motīviem, ar ļaunu un sakūdīja vēl citus eņģeles. Un redzam, ka tomēr viņam nebija veiksmes un viņam nebija izdošanās. Tāpēc tas cilvēks, kas šodien skauž, viņam nebūs dzīvības, viņam nebūs laimes. Viņš nebūs nekad laimīgs, nekad. Tāpēc šodien tas kungs ir par to, lai mēs būtu brīvi un lai mēs būtu laimīgi. Tāpēc šodien, ja ir skaudība, mēs redzam, ka arī pēc tam šeit uz zemes notika tas, ka laikam vislielākā katastrofa, jo Kains nosita Ābeli savu brāli. Kāpēc viņš nosita? Tāpēc, ka viņa darbi bija labi, Kaina darbi bija ļauni. Viņš iekšēji apskauda savu brāli, un kas notika? Kains, viņš nosita Ābeli. Un, protams, mēs zinām, ja Ābels būtu tālāk dzīvojis, viņam būtu dzimuši bērni, mēs zinām, tad no šiem te bērniem vēl bērni, un tie ir varbūt miljārdi cilvēki būtu vēl piedzimuši. Tāpēc tas bija tiešām, var teikt, karā tik daudz nenomirst cilvēki, kā šī gadījumā caur šo te vienu varēja notikt, ka varēja daudz atnākt šajai pasaulē, tāpēc tas ir liels ļaunums. Un skaudība, mēs redzam, ka arī atnesa ļaunumu Jēkaba ģimenē.
Jāzepa apskauda viņa brāļi. Viņa ieraudzīja, ka tēvs viņam īpaši tādu uzmanību velta, ka sašūvs viņam ir drēbes, krāsainas, un pēc tam šim te cilvēkam Jāzepam sapņi nāk, un viņš sāk viņus izskaidrot, un, protams, viņi viņa apskauda, un redzam, ka, kad skaudība iezogās sirdī, kad viņa iekšā ir, viņa nepastāv vienkārši tāpat, bet viņa pēc tam sāk savu darbību. Tāpēc nevar būt tā, nu es iekšēji skaužu, un tā skaudība man tur mierīgi guļ, mierīgi iekšēji, un neko viņa nedara. Nē, viņai būs iekšējs plāns, lai iznīcinātu to, kaut kā apmelnot to, kam šis cilvēks tagad sāk skaust. Un tāpēc, ko viņa izlēma? Nonāvēt Jāzepu. Protams, bija Dieva žēlstība, ka viņu vienkārši beigās pārdeva. Mēs redzam to arī ar Jēzu, kad augstie priesteri, farizē, rakstu mācītāji, viņi redzēja, ka Jēzum iet visi pakaļ, ka viņam ir izdošanās veiksme, viņš lūdz, notiek brīnumi, un ko viņi izlēma? Mums viņu vajag nonāvēt, viņu vajag novākt. Nu, rakstīts Māta evaņģēlija 27. nodaļa 18. pantā, ka Pilāts zināja, ka farizē, viņi bija, ka rakstu mācītāji vai augstie priesteri viņi bija nodevuši skaudības dēļ, skaudības dēļ. Tāpēc šodien, kad es lasu rakstus, es redzu tiešām un pamanu, ka arī Dāvidam, Dievu svaidītam cilvēkam nebija viegli, jo ķēniņš viņu apskauda. Kāpēc viņš viņu apskauda? Tāpēc, ka viņš guva uzvaru un ķēniņš sadzirdēja, ka tagad par Dāvidu dzied un viņam dod desmitiem tūkstoši. A viņam tikai tūkstoši. Redz, kā šeit rakstīts 1. Samuēla grāmata 18. nodaļā 8. un 9. pantā. Tad Sauls ļoti sadusmojās, tātad reakcija, jo viņam šis teiciens nepatika, un viņš sacīja, viņi Dāvidam piedēvējuši desmitiem tūkstošu, bet man tie devuši tikai tūkstošus, un vēl tikai tam trūkst ķēniņa varas. Un sākot ar šo dienu Sauls apskauda Dāvidu, un tā arī joprojām. Tātad šai dienā, atnāca šie te tumšie mākoņi viņa dzīvē, un viņam nāca šī te skaudība. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš sadzirdēja, ka, var teikt, 10 reiz lielāka slava ir dota šim te Dāvidam. Un ko viņš tagad var izdarīt? Viņš nevar neko izdarīt. Visi tagad runā par Dāvidu. A, es esmu kaut kur pavisam tur ēnā. Man ir ļoti liela atstarpe starp tagad Dāvidu un mani, jo viņam ir 10 kārt lielāks panākums. Un es esmu nespēcīgs, tāpēc, ko es savā nespēkā varu izdarīt, vienīgi to es varu nākamajā dienā viņam mest ar šķērpu. Un rakstīts 11. pantā, un Sauls meta šķērpu un domāja, es piedurušu Dāvidu pie sienas. Tāpēc piedur to cilvēku. Šodien mēs, protams, dzīvojam jaunajā derībā. Varbūt arī tagad, es domāju, aiziet daudz cilvēki bojā skaudības dēļ, bet lielāko ties, kad cilvēks sāk apskaust citu, viņš sāk viņu vienkārši apmelnot ar vārdiem. Viņam ir cits šķērps, tas ir viņa mēle, un vārdi, kā bultas, viņas tiek raidītas uz šā cilvēka autoritāti, uz to, lai cilvēki nejūsmo par viņu. Un kā mēs lasām Jēkaba 3. nodaļā un 16. pantā, te ir rakstīts tā, jo kur ir skaudība un ķildas, tur ir juceklis un visāda nelietība. Tātad, kad nāk skaudība, noteikti būs arī kaut kādas iespējams ķildas un būs juceklis, tātad tur nebūs sakārtotība, tur nebūs tīrība, tur būs atmosfēra ļoti smaga, grūta starp tiem diviem cilvēkiem, jo skaudība ir līdzīga kā sērskābe, viņa sēd labas attiecības cilvēku vidū un padara viņus nelaimīgus, nedraudzīgus. Un tāpēc, kas šai gadījumā notiek? Tātad cilvēks sāk runāt ļaunu, varbūt aiz muguras, tā ir nelietība. Nelietīgas runas sākās. Nu, piemēram, skaisti nodziedāja māsa. Un tagad pēc dievkalpojuma visi saka, cik brīnišķīgi viņa dzied,
cik skaisti viņa dzied. Un tu stāv blakus un tu to dzirdi, at tev iekšā uz to cilvēku ir skaudība, ka par viņu šodien tā runā. Un ko tu tanī brīdī darīsi? Tu teiksi, jūs jau visu par viņu nezināt. Ja jūs zinātu, kā viņa dzīvo, jā, dzied viņa skaisti, bet viņas personiskā dzīve. Labi jau būtu, ka viņa tā dzīvo, dzīvotu, kā viņa dzied. Un tu zini, vienmēr centīsies cilvēks kaut kādu iemest, kaut kādu mazu repliku, bet lai vismaz kaut kā atmaksā tam cilvēkam par to iekšējo to nepatīkamo sajūtu, kura man iekšēji radās. Tāpēc tā ir tāda iekšēja problēma, un tu zini, tas ir līdzīgi kā kode, kur kode piedzimst, viņa sēd to vidi, kur viņa ir dzimusi. Tāpēc, ja iekšēji tu sajūti, ka ir tev tā skaudība un viņa nav uzvarēta, tad kas notiks? Tu redzēsi, viņa tev saēdīs. Viņa saēdīs tavu spēku, tavu dzīvību, tavu laimi, tavu nākotni. Un viņa nepadarīs tevi laimīgu un svētīgu. Un redzēsi to, ka arī tālāk tev nebūs svētība no tā kunga. Tāpēc šodien, kad es lasu Dievu vārdu, es redzu, ka skaudība tas nav kaut kāds sīkums. Faktiski tas arī ir desmitais balss, ko tas kungs bija teicis Izraela tautai. Un rakstīts 2. Mozus 20. Nodaļā un 17. Pantā. Tev nebūs iekārot sava tuvākā namu, tev nebūs iekārot sava tuvākā sievu, nedz viņa kalpu, nedz viņa kalpo, nedz viņa vērsi, nedz viņa ēzeli, nedz ko citu, kas tavam tuvākam pieder. Rakstīts 10. Bauslī. Tad to nedrīkst darīt. Tad tavas acis to ierauga. Un tanī brīdī, lai neiezogas tavā sirdī skaudība, lai viņi nepārņem tevi, lai pēc tam no tevis nāktu kaut kāda ļauna rīcība. Un, kad es lasu Galatiešiem 5. Nodaļā un 21. Pantā, ir rakstīts tā. Skaudība, dzeršana, dzīrošana un tamlīdzīgas lietas, par kurām es iepriekš saku, kā jau esmu, sanāks sacīs. Tie, kas tādas lietas dara, nemantos Dievu valstību. Tāpēc ļoti tas nopietni šodien paskatīties mums uz šo te tēmu, lai tiešām mēs nebūtu uzvarēti ar ļaunu, bet mēs varētu uzvarēt šo te ļaunumu ar Dieva gara palīdzību, ar Dieva vārdu palīdzību. Tāpēc Dieva vārds šodien mūs aicina. 1. Pēterā mēs lasām 2. Nodaļā un 1. Pantā rakstīts tā. Tad nu atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas mēlnesības. Tad tas kungs saka atmet, kā mēs šodien sakam, atmet pīpēt, ja? Met nost to lietu. Tas arī uz mums attiecināms uz tādu garīgu parādību. Zin kā, bieži vien, kad mēs atnākam pie tā kunga, tas kungs noņem no mums dzeršanu, pīpēšanu, viņš palīdz mums to uzvarēt, atbrīvoties no tā, bet ir šīs te lietas iekšējās, skaudība, viņa nav tā pamanāma, un tāpēc tas kungs šodien svētajā garā, viņš mums atklāja, ka tas nav pareizi tavā dzīvē, viņš saka, atmet tagad to, te rakstīts skaudību, met viņu prom, tad es gribētu nosaukt necik soļus, kā var to uzvarēt, kā to var atmest, tad pirmais, no kā sākas uzvara, atzīsti to, ka tev ir skaudība, ka tu tagad apskaudi kādu. Atzīsti to iekšēji, ka tev tas ir, tev ir šī te problēma. Un nesaka vienkārši, ka viņš ir sazadzis. Tu nesāc vienkārši runāt, tu tā kā aizsargājies ar to, ka tu ej uzbrukumā, kāds teica, ka labākā aizsardzība ir uzbrukt. Tu sāc runāt, ka ai, visi apkārt ir zagļi, visi tie tur, kas ir sapelnījuši tos džīpus un tā, un tu sāc runāt it kā taisnīgi, es zinu, no kurienes tas ir, un tu sāc vienkārši tā runāt agresīvi un pārmest, kāpēc tu to dari, kāpēc tu tur internetā kaut kādu arī raksti kaut kādus laiku tādas nepareizas tādas lietas, tā kā nomelnojot, vienkārši lejot netīrību uz kādu cilvēku. Iespējams, tāpēc, ka ir skaudība. Tāpēc šodien tev vienkārši jāatzīst to. Un otra lieta, tev ir jānāk pie tā kunga un jāsaka, Dievs, man ir problēma. Es nāku tavā gaismā. Dievs,
Es lūdzu tevi atbrīvo, jo es ļoti bieži es redzu, ka es skaužu. Es vienkārši apskaužu citus cilvēkus un es nomelnoju viņus. Es par viņiem runāju ļaunu. Es tev lūdzu Dievs piedot un es tev lūdzu Dievs atbrīvo mani. Un arī, kad es lasu Jēkaba vēstulē, par to rakstīts, ja tu ciet ļaunumu, tad lai tu lūdz Dievu, tad ja tev ir tas ļaunums, tad tu jūti, ka varbūt tas ne tikai nāk, kad uz tevi nāk ļaunums, ka tev varbūt kāds dara ļaunu, bet arī tavā sirdī ir kaut kāds ļaunums. Un tāpēc, kas ir jādara? Lai lūdz Dievu, tas rakstīts Jēkaba vēstulē 5. Nodaļā un 13. Pantā. Un kā trešais, kas tev vēl ir jāņem vērā, ka tas varbūt pašapmāns. Kādā veidā? Nu, bija tāda situācija manam draugam. Viņš saka, es paskatījos no baznīcas loga, ka mans draugs brauc no baznīcas ar džipu. Viņš saka, kad es to ieraudzīju, viņš saka, tu zini, kas man notika? Man pilnīgi tā kā sāka šeit iekšā, pilnīgi žņaukt iekšē. Pilnīgi tā kā es nevarēju spēlpot. Es redzu, ka viņš aizbrauc ar džipu, mans draugs. Viņš man nepateica, ka viņš džipu nopirks. Viņš aizbrauc no baznīcas ar džipu. Viņš saka, man tā, pilnīgi, man bija slikti. Un pēc tam izrādījās, kad es uzzināju, no kurienes tas džips ir, izrādās, ka viņam priekšnieks iedeva to džipu kaut kādā lietā, ka viņš vienkārši lai aizbrauc kaut kur un pēc tam, lai viņš viņu atdod. Viņš saka, man iekšē pat bija kaut kā kauns, ka es sāku viņam skaust. Tāpēc šodien tu nezini, no kurienes ir tam cilvēkam tā mašīna, tā māja. Varbūt viņš viņu paņēmis tur kredītā un tagad viņš varbūt nēd vai viņš neguļ naktis. Tāpēc šodien nesteidzies ar skaudību, nesteidzies apskaust cilvēkus. Un vēl konkretizē to, uz ko Dievs tevi ir aicinājis. Tātad iekšēji zini, ka tas kungs viņš tev ir devis visu tavam aicinājumam. Un ja tev vēl kaut kā nav, tas kungs tev pieliks. Tas kungs tev svētīs, tāpēc priekš tevis ir galvenais, lai nevienkārši skatīties apkārt un apskaust un vienkārši zaudēt spēku, zaudēt arī to virzienu, uz kurien tas kungs tev virza, bet iet uz to, ko tas kungs šodien tev pavēl. Viņš aicina un viņš dod tev iespēju šodien, lai tu varētu kalpot ar tām dāvanām, ko viņš tev ir devis. Un tas ir dzīvē galvenais. Un tas ir mans iekšējais prieks. Un no tā es gūstu tiešām gandarījumu. Jo arī rakstīts Salmana mācītāja grāmatā 4.4 tā. Es novēroju nopietnāk arī darbu un veikumu visās dzīves nozarēs. Te ļaudis vienkārši skaudībā nežēlīgi sacentās cits ar citu. Arī tas viss ir niecība un tukša vēja ķeršana. Kāda starpība šodien, ja tur manam ir kaimiņam labāka mašīna, man ir jānopērk, lai es arī esmu vismaz līmenī vai esmu labāks par viņu. Es ielīdīšu kredītā, es paņemšu divus darbus. Un tādā veidā, kas notiek, tāda iekšē tāda sacensība nežēlīga. Un tur ir, tiešām tur nav nekāda Dieva klātbūtne. Tāpēc šodien tas kungs viņš mūs aicina, lai mēs varētu nedzīvot vienkārši tukšībai un niecībai, kas Dieva priekšā neparādīsies. Tas viss sadegs. Tāpēc tas kungs arī Galatiešiem 5:26, viņš arī to pašu saka. Nedzīsimies pēc tukša goda, citu citu izaicinādami, citu citu apskauzdami. Tātad tas ir tukšvis. Tas nav vajadzīgs. Nav tas liels, kas ir cilvēku priekšā liels, bet tas, kas ir liels Dievu priekšā. Kādā veidā to lielumu šodien iegūt? Ir jābūt pazemībai. Redzi, Jānim, kad viņam pateica, ka tagad tas, kuru tu kristīji, par Jēzu bija teikts, ka tagad viņš krista un tagad visi iet pie viņa. Tu zini, Jānim bija iekšē tāda pazemība. Viņš saprata, ka cilvēks neko nevar ņemt uz sevi, ja viņam nebūs dots no debesīm. Jāņa 3:27 rakstīts. Tātad Jānim bija iekšē pazemība. Pazemība Dievu priekšā, ka labs devums, svētība tiek dota no tā kunga. Un viņš tālāk saka 30. Pantā rakstīts, ka viņam jāaug, man jāiet mazumā. Tātad cilvēks viņš var apzināties savu misiju, savu aicinājumu, ka tas kungs šodien ir aicinājis mani, un man ir jāpiepild tas vienkārši. Un man ir jāsteigā Dievu priekšā, un man jācenšas, lai tiešām Dievu acīs es būtu veiksmīgs. Un tas ir pats galvenais, jo es viņa priekšā došu atskaiti.
Un kad man ir tāds prāts iekšē, ka es saprotu, ka tas kungs šodien dod talantus draudzē, kalpot cilvēku. Arī man draugs, kurš atgriezās pie Jēzus Kristus, un viņš dziedāja korēs arī, bet es jau ātrāk biju nācis pie Dieva, un es skatos, ka tanī brīdī, kad tika atlasīta grupa priekš dziedāšanas, viena dziesma tāda īpaši bija jādzied, un es redzu, ka, kad kora diriģents, viņš saka, Andri, nodzied, es nodziedu, un viņš saka, nē, nedara. Un pieiet pie šīta cilvēka un viņam saka, tu tagad nodziedi. Un viņš nodzied, viņš saka, o, tu deri. Un tu zini, kad es to sadzirdēju, es jau skatos, ka jau rāpjās tā skaudība. Es jau skatos, pārmet vienu kāju, jau tūtās otru un būs jau sirdi. Un tajā brīdī es to jūtu. Es reiz iekšēji sāku lūgt. Es saku, Dievs, paldies Tev! Slava Tev, ka Tu esi viņam devis talantu, ka tagad viņš Tev var slavēt, šis mans draugs, kurš agrāk bija neticīgs, tagad viņš ir ticīgs. Un Tu zini, es sāku dot pateicību Dievam, ka Dievs ir ielicis viņā šo te talantu, lai viņš var to kungu tagad godāt. Un tādā veidā es jūtu, ka man ir uzvara. Un vēl ir tāda lieta, ka Tu redzi neticīgos cilvēkus, un Tu pamani, ka viņi dzīvo labāk nekā Tu ticīgs, Tu lūdz Dievu. Tev varbūt ir sliktāka veselība, tev ir materiālais stāvoklis sliktāks. Tie, kuri zaimo to kungu, neiet Dieva ceļu, neiet uz baznīcu, viņi dzīvo labāk. Un tu zini, tanī brīdī var rasties arī tāda skaudība. Skaties, kā viņi dzīvo. Tāda iekšēja, tu sāc tu to visu aplūkot un sāc domāt vispār, varbūt man arī iet šo te pasaulīgo ceļu, lai redz būt tādam, kā viņi. Un tu zini, Asafa dzīvē bija tāda problēma, un 73. Psalmā mēs lasām no 1. Līdz 5. Pantam. Asafa dziesma tiešām vēlīgs ir Dievs Izraēlam, tiem, kam sirds ir šķīsta. Bet es gandrīz būtu paklupis, manas kājas bija sagrīļojušās, mani soļi gandrīz būtu izslīdējuši no manas gaitas raksta. Jo es dusmojos par lielīgajiem, kad es redzu, ka bezdieviem tik labi klājas, ka pēc viņam ir dusmas, tāpēc, ka viņam ir iekšēja skaudība. Tiešām viņam nav nekādu bēdu visu mūžu. Vesela un labi barota ir viņu miesa, cilvēku grūtības viņus nespiež, viņi netiek spaidīti kā citi cilvēki. Redzi, viņš to ieraudz, viņš to salīdzināja, un viņam kaut kā iekšēja palika slikti. Psalmu grāmatā 73. Nodaļā no 16. Līdz 26. Pantam rakstīts. Es to visu pārdomāju, lai saprastu, bet tas bija par grūtu manai saprašanai, tiekams es iedzinājos Dievu noslēpumos un kļuvu uzmanīgs uz to, kāds gals viņus gaida. Tātad viņam iepriekš bija skaudība, ka tas viss tā viņu dzīvē labi notiek, bet pēc tam, kad viņš iedzinājās un paskatījās uz nākotni, redz, kas te rakstīts, tiešām tu viņus nostati uz slidena ceļa, un liec viņiem gāsties, ka viņi iet postā, cik pēkšņi viņi tiek iznīcināti, aizrauti projām, izbailēs, dabū galu. Tātad viņiem nav laime, faktiski, ka viņiem grūti aiziet no šīs dzīves, jo viņu valstī bija šeit virs zemes. Un rakstīts tālāk, kā sapnis, kas uzmostoties ir zudis, tā tavā priekšā, ak visu varenais, tev ceļoties viņu tēli būs pēc tavas pavēles pazuduši. Ja mana sirds tomēr vēl vairāk sarūktinātos un savās iekšās es sajustu sašutumu, tad es būtu galīgs nejēga un nezinātu nekā, es būtu kā bezprāta kustons tavā priekšā. Bet pie tevis es palieku vienmēr. Tu mani turi pie manas labās rokas, tu mani vadi pēc sava prāta un beidzot mani uzņemsi godībā, ka tu esi mans, tad man nevajag ne debes, ne zemes, iepšu man arī pamirtu, miesa un sirds, taču tu, Dievs, esi mans patvērums un mana daļa mūžīga. Tāpēc man ir šodien Dieva klātbūtne, man ir piepildījums, man nav kā viņiem iztukšotība, viņiem iekšā nav laimes un viņiem nav pie kā turēties. Tā jau bieži viņiem saka, nu tu turies, bet viņiem nav pie kā turēties, man ir pie kā turēties, man šodien ir nākotne, man ir šodien debesu valstība un tas kungs vada man pēc savu prāta, viņam ir plāns uz manu dzīvi, tāpēc es varu būt laimīgs. Un vēl. Ja tev trūks tiešām to jūti, ka tu nevari uzvarēt skaudību, lūdz Dievam mīlestību arī 1. Korintiešiem 13. Nodaļā un 4. Pantā rakstīts, ka mīlestība viņa neskauž. Tātad nav skaudība.
Kā kāds teica, ka mīlestība skatās teleskopā, skaudība skatās mikroskopā. Tad, kad ir mīlestība, tad tu visas tās lietas, kas varbūt būtu apskaužams, tu nesaskat, ka tev ir skaudība, tad tu izskati visu. Un to liekas to maziņo, kas tam cilvēkam ir, tu centies visu to tā kā izdarīt lielu, un lai tam cilvēkam pēc tam ir slikti. Vēl es gribētu pieminēt tādu lietu, kā var atpazīt un kā rīkoties, kad tev cilvēki skauž. Tātad pirmais, ka tev skauž kāds, tad tu pamani to, ka tam cilvēkam neinteresē, kur tu biji ceļojumā, ko tu labu nopirki un pa lētu naudu. Tu redzi, ka viņam tāda neinteresa un pat iekšēji tu redzi, ka viņam garastāvoklis tā kā krītās. Viņš tā kā iekšēji uzreiz tāds paliek tāds drūms. Tātad vēl otrais, tu nekonsultējies ar tādu cilvēku, kuram ir skaudība. Manam paziņam bija tāda situācija, ka pie viņa nāca viņa draugi, tāda ģimene, no sākuma viens cilvēks, pēc tam cits, un atvainojās un lūdz piedošanu, ka viņa ilgus gadus turēja skaudību uz šo te ģimeni un teica, ka lūdz piedot par to, ka bija šī skaudība. Un viņš, protams, saka, no es piedodu. Un pēc tam sāka domāt tiešām, ka tad, kad mēs gribējām kaut ko darīt un mēs gribējām atklāt, sākām stāstīt šiem te cilvēkiem, viņi vienmēr kaut kā mūs centās atrunāt. Tāpēc šodien tu esi gudrs un arī ir tāda lieta, ka nestāsti par piemēram, savu algu cilvēkam, ja tu redzi, ka viņam ir skaudība un tu viņam dod vienkārši barību apskaust. Mums arī bija, kad es strādāju firmā, ka nedrīkstēja teikt viens otram to, cik mēs šodien pelnam, ja? Ka varbūt man ir pacēluši algu. Lai nebūtu pēc tam tāda, zini, skaudīga acs, a, kāpēc viņam vairāk, kāpēc man mazāk? Atceries, kā mātē 20. Nodaļā no 1. Līdz 16. Pantam rakstīts par to denāriju, ka cilvēks strādāja no rīta, citi atnāca pa dienu, citi atnāca vakarā un visiem pa vienam denāriem. Un 15. Pantā rakstīts, ka kungs saka, vai jūsu acs nav skaudīga, ka esmu labs? Tātad viņam bija skaudība, ka viņi sadziedēja, ka arī viņiem ir dots denārijs. Tas cilvēks teica, ņem denāriju un to darīja visi priekšā. Un, protams, viņiem iekšā radās šī te skaudība. Tāpēc, lai Dievs tev dot vērību, uzmanību un gudrību visā šais te dzīves situācijās. Vēl nepievērs lielu uzmanību uz tām runām, kas ir ap tevi. Cilvēki runāja par Jēzu Kristu no skaudības. Arī Sauls, kad viņš tikko kļuva par ķēniņu, par viņu runāja, vai Saulam tagad valdīt par mums, bet viņš likās it kā to nepamanam. Tāpēc šodien mēs ejam Kristus ceļu, un tāpēc vairāk domā par Jēzu, barojies ar viņa miesu, tātad domā par viņa dzīvi, un rakstīts Ebrejiem 12:3 tā. Ņemiet vērā to, kas panesis tādu pārestību no grēciniekiem, lai jūs nepiekūstat savās dvēselēs pagurdami. Lai Dievs palīdz mums, lai mēs tiešām stipranamies, lai mēs tiešām dzīvojam priekš tā Kunga, lai mēs pārbaudam savus sirds, lai mēs vaigu vaigā esam tā Kunga priekšā kā spogulī, mēs skatāmies uz viņa spožumu un tiekam pārvēst no spožumu spožumu, un lai to dara tā Kunga gars, lai viņš mums dod tiešām iekšēju brīvību, lai mēs varam, kā rakstīts Romiešiem 12:15, priecāties ar tiem, kas priecājas, un raudāt ar tiem, kas raud, lai mēs tiešām varam iekšēji sevi pārbaudīt, vai es varu priecāties ar to, kas tagad priecājas, kuram tagad ir labi, un vai es varu tagad raudāt ar to, kas raud, vai es varu būt līdzjūtīgs, vai es varu būt iejūtīgs, vai es varu būt tāds līdzīgs, kā Jēzus Kristus šodien būtu. Es zinu, ka mēs ejam, mēs esam procesā, un tas Kungs mums palīdzēs izmainīties un kļūt par tādiem, kāds ir Jēzus Kristus. Lai Dievs svētī un lai Dievs tev vada un lai tas Kungs palīdz tev uzvarēt visu to ļaunumu, kas vēl varbūt ap tavu dzīvi tinas, kā piemēram skaudība. Visu labu!